Ceturtdienas vakarā Skrundas vidusskolā vēl liela rosība. Kad lielākā daļa bērnu pēc mācību stundām jau devušās mājās, tad šeit pulcējas skolēni, kuri vēlas sevi pilnveidot un attīstīt, darbojoties taekwondo nodarbībās. Septīto gadu nodarbības vada saldus taekwondo kaujas mākslas biedrības treneris Kalvis Saulītis. Pirmos divus gadus treniņus aizvadīja sava tēva Aināra Saulīša vadībā, uzkrājot zināšanas un pieredzi, lai vēlāk pats saviem spēkiem spētu organizēt treniņu gaitu. Treniņi notiek divas reizes nedēļā un bez disciplīnas šeit neiztikt. Šogadu laikā šis sporta veids ieņēmis nozīmīgi lomu Skrundā, un no šejienes nāk neviens vien pirmās vietas ieguvējis dažāda ranga sacensībās. Tā viens no audziekņiem Kārlis Kristiāns Danenbergs novembrī ar pirmo vietu atgriezās no Dienvidkorejas, bet nu par visu pēc kārtas. Jessica? Yes. Beate? Alisa? Yes. Karlīna? Vispirms par treneri. Ceļš līdz treneri darbam nav bijis viegls, jo tikai ar Kalvi tēta neatlaidību un spītību sasniegts mērķis. Pats sākums bija tas, ka mēs 95. Gadā ar brāli sākām trenēties. Trenējāmies ļoti lielā klubā. 66 dalībnieki no Saldus apkaimes bija. Labiem rezultātiem gājām uz priekšu, tikām līdz pusceļam, tas ir attiecīgi līdz zilējām jostiņām. Un tad nākamajā treniņā kaut kā treneri pazuda galiem. Nav ne uz treniņiem, nebrauc, ne sazvanīt var. Mēs tā nospiedām uz ārzemēm noteikti aizbraukuši labāk naudiņu pelnīt, nu, labāk dzīvi veidot. Un tā kā man tēvs ir ļoti mērķtiecīgs cilvēks, nu, viņam tas ir nepieņemam, ka dēls vai meita pusceļā kaut kur apstājās. Ja sāk, tad ir jāpabeidz līdz galam. Līdz ar to es viņam varu teikt paldies. Viņš turpināja šo iesākto treneru ceļu. Mēs braukājām uz citiem klubiem gan trenēties, gan mācīties, braukājām uz semināriem. Apkārt ieguvām, mācījāmies visu iespējamo, ko mums deva, to mēs ņēmām visu informāciju. Līdz ar to tas tā pakāpenis sāk braukāt uz treniņiem līdz nevis kā audzēknis trenēties, bet nu jau bija pats salasījis to informāciju ļoti daudz, ka varēja jau palīdzēt tēvam. Un tā pa bišķiņam palīdzēja arvien vairāk treniņos ar tiem bērniņiem, kuriem tā teikt nesanāca tur viens sitiens vai bloks, tā individuāli piegāja pie katra. Un tas tā laikam radīja to atgriezinisko saiti. Un pagāja pāris mēneši, kad bērni jau paši sāk prasīt, nu, kad nāks treneris Kalvis palīdzēt. Un tāds kaut kā aizsākās. Sasniedzām melnās jostas. Tētim jau tas bija tāds mazais mērķis aizsūtīt mūs līdz melnajām jostām. Un tad viņam pašam piedzina meitiņam līdz ar to. Braukājot uz mūsu sacensībām, nervi tik patērēt ļoti daudz. Un tagad viņš saprot, kad vecāks ar katru dienu vecāks paliek. Nu, kaut kā vajadzētu bišķiņ tas nervus paturēt priekš mazās māsas. Viņas, jo tomēr viņa arī, viņai taekwondo jau asinīs ir, tā teikt, tālākie ceļi būs jau zinām, kur ies. Bet tas kaut kā viņa mazliet novirzīja nos un atstāja man par galveno. Un es viņu ļoti labi saprotu līdz ar to, tas kā tā pakāpeniski ir atnācis līdz manīm. Un tā kā es pats eju visam cauri, gan piedalos sacensībās, gan pats arī braukāju līdz visiem maziem, nu man tas ir tik tuvu sirdī, ka nu, es vairs nevarētu redzēt sevi citā sporta veidā, citā lauciņā. Nu šeit vienkārši tā soli pa solim, bet esmu nonācis līdz īstajai vietai. Uzmanībā! Kalvis atzīst, ka katrs treniņš ir svarīgs, jo to laikā cenšas izprast savus sportot gribētājus, analizēt viņu paveikto un izdarīto, lai veidotu savstarpēju uzticēšanos. Treniņos mēs gribam tomēr ļoti draudzēties, bet te ir vajadzīga disciplīna. Bez disciplīnas mums treniņš sanāks, bet nebūs tā rezultāta vēlamā. Un līdz ar to jā, mēs jau esam sarunājuši pirmajos treniņos. Treniņš ir treniņš. Šeit mēs neesam draugi, bet tikko kā beidzās treniņš vai mazās pauzītes, nu mēs varam pat draudzīgo. Treniņu sākumā mēs vienmēr pakalinamies, ienākam iekšā zālē, paskamies. Paldies par to, ka mēs varam trenēties sporta zālē. Nākamais atzīmējam, ka katru reizi, kurš ir, kurš nav, jo tas ir svarīgi, lai viņi nāk regulārs treniņiem, nevis tikai katru otro vai trešo. Viens treniņš ļoti ir no svara, lai sagatavotos nākamajām sacensībām vai nākamajām eksāmenam. Un tad treniņa gaita ir tāda, ka mēs no sākuma iesildāmies 15 minūtes plus mīnus visādos veidos, attiecīgi cik sarežģīts treniņš mums būs, vai tas būs cīņas treniņš, vai mēs mācīsimies vairāk blokus, sitienas, stājas, tad attiecīgi mēs pielāgojam to iesildīšanos. Pēc iesildīšanās mēs jau sākam pirmo treniņu praktiski mācīties gan blokus, gan stājas, kas ir tieši tā taekwondo bāze, bāze tehnika.
nevis cīnīties, bet pašu mākslu, kā taekwondo. Jo tur ir ļoti daudz knifiņu, kas jāmācās. Nu, vispirms es pastāstu treniņu gaitu, kā mums sanāk, vai bērns vispār ir gatavs uz nākamajām sacensībām braukt, jo mums no iepriekšējām sacensībām ir jāizpilda, jāizlabo tās kļūdiņas, un tikai izlabojot tās kļūdiņas, mēs braucam uz nākamajām sacensībām. Tas tāds mūsu mazais triks treniņos ir. Un tad arī vispirms izsaka savu viedokli par to, kurš brauc, tad aprunājies ar vecākiem un pašu audzēkni, jo kādreiz bija bišķi savādā, kādreiz pateica, tu brauks, tev nav izvēles. Un tagad nu, es dodu iespēju, lai nav tā, ka nu, tomēr aizbrauks uz sacensībām, viņš pats nav gatavs, dabūs traumu un pēc tam vairs negribēs nākt, netrenēties neko. Jāmācās špagats, ir jāsteipās ļoti daudz līdzsvars, jātrenējās, gan spēks ir jātrenē, jo ir arī tādi sacensības kā spēks sitieniem. Tad tālāk nākamais, ko mēs mācāmies, ir pašaizsardzība, ko ne visos sporta, cīņas sporta veidos mēs mācām, nu, varam iemācīties. Pašaizsardzība, tas mums ir tāds, teikt, trešais lielākais arī ir, ko mēs mācāmies, viens no lielākajiem punktiem. Tad pēc pašaizsardzības ir pat tā cīņas māksla kā tāda. Bāzes tehnika, visi bloki stājas, sitieni, tas ir obligāti mums priekš katra eksāmena nepieciešams. Un tad pats pēdējais ir cīņas māksla kā tāda, taekwondo, olimpiskais taekwondo, kur mēs tieši cīnamies, mācamies, kā pareizi uzvarēt uz laukuma, kā pareizi uziet uz tā paša laukuma, kā noiet, kā uzvesties uz laukumu, jo, nu, laukums tā ir cita pasaule uzreiz. To nevar šeit parādīt un to nevar arī izskaidrot. Tas ir vienkārši jāredz un jāizbaud. Mazākie jaunākie pie maniem, visi pārējie gar malu špagatā. Ir divi treniņi nedēļā. Man tas ir ļoti pamaz. Tāpēc ar nākamo gadu mēs plānosim, nu, trīs obligāti būs trīs treniņi nedēļā. Un noteikti, kad jāņem tepat vēl kāds rajons klāt, jo lai pamīšķi netiek uz vienu treniņu, tad lai var atbraukt uz otru treniņu, jo vairāk treniņu, jo labāk. Bērni ar labiem sasniegumiem piedalījušies sacensībās Vācijā, Somijā, Baltkrievijā, turnīros un čempionātos Latvijā, bet īpaši gandarījums par atvesto pirmo vietu no Dienvidkorejas pie Danenbergu ģimenes viesojamās īsi pirms Latvijas dzimšanas dienas. Gailes svētku galdā šogad skrundenieku Danenbergu ģimenē bija paredzēts celt uz Mārtiņiem, bet tā kā tad Kārlis ar tēti bija Korejas vēstnieka kausa izciņā taekwondo pasaules čempionātā Dienvidkorejā, tad tas tiek gatavots Latvijas dzimšanas dienas svētku pusdienām. Lai arī no Dienvidkorejas viņi ir atgriezušies pirms pāris dienām, emocijas par piedzīvoto joprojām nerimst, jo atvesta zelta medaļa. Par iespēju piedalīties sacensībās Korejā Kārlis uzzinājis no sava trenera. Lai parādītu savas prasmes, bija jāiesūta video. Liels bijis pārsteigums, ka viņa dalība apstiprināta. Dažādās taekwondo disciplīnās te piedalījās pārstāvji no 44 valstīm. Nu, tā sajūta, ka tu esi tajā taekwondo sirdī, taekwondo pilsētā. Šovi ļoti atmiņā palikuši. Priecīgs ļoti. Es parasti vajag nedomāju, es tikai zinu jau no man pašas rokas un kājas ir, kā viņš jau tikai zina, kas jādara. Nu, es padomāju, kas tur jādara tālāk, kāds bloks jāliek un visādas, kur kāja jāliek, bet tā es neko tādu. Bet tā ir precizitāte, ja, ko viņi tur vērtē? Pirmkārt, jau vērtē to, kā tu pieeji pie tā laukuma. Līdz ko tu esi iepiedaris, tad tev sāka vērtē. Kā ar treneri paklanās, kā uziet un viss tā tālāk, ja? Kā uztais, kā noiet. Kā uztais, kā noiet, ja. Viss tempu, uztais. Laiku, vietu. Viņiem, ja sāk pumsīt, tad viņiem arī jābeidz tur ir tajā vietā, tā kā stingri. Jā. Šajā sacensībās bija viens knifiņš, ne? Parasti tā nav. Parasti tā, viņiem tas pumses ir no 1 līdz 8. Jā. Un tad sākās melnās jostas, tur ir Kungan. Tur viss savādāks pumses. Jā, un pirms sacensībām viņiem parasti rāda divas pumses. Pirms sacensībām viņiem pasaka parasti. At šeit bija tagad, tu uzēji uz laukumu un tikai tad uz ekrāna tev parāda, kurs tev ir. No tām varēja būt gan 10 pumsēm tev tikai pie, tad, kad tu esi tieši uz laukumu uzgājis, tu tikai tad zini, kur tev ir jātais. Ar taekwondo Kārlis nodarbojas jau 7. Gadu. Šobrīd viņš vairāk sevi attīsta bez kontakta cīņā pumsē, ko sauc arī par cīņu ar ēnu.
Izdarītās kustības un sitieni te tiek mērīta ar centimetru precizitāti. Kāļa kontā ir daudz medaļu par iegūtajām pirmajām vietām. Viņš sacenties arī ārvalstīs, tomēr neslēp, ka Dienvidkorejā piedzīvots īpašs lepnums būt ar savas valsts karogu. Nu, es magāju nost no laukuma un vēstnieks iedeva Latvijas karoglais. Uz piedestāla stāv Latvijas karogu un bija tāds liels gandarījums, kad es nekad īpaši nebiju gaidījis, ka es vispār būtu Korejā uz piedestāla stāvēšu ar Latvijas karogu uz pleciem. Es iegūju jaunas zināšanas, jauna motivācija tagad ir vēl vairāk trenēties. Mēs guvām jaunas sakarus arī ar citu valsts treneriem un tiesnešiem, kuri ir ļoti vērtīgi, kurus tā kā vajadzētu izmantot. Ar kādām valstīm tad tu sāci sarakstīties? Es sarakstos no Amerikas, Brunejas un Etiopijas. Tie galvenie, kas man ir tie draugi. Un tur ļoti maz cilvēki zināja, kas ir Latvija. Nerunāju par to, kur viņi ir. Ja, tur, to jau mēs pat neskaidrojām. Kārlīts jau stāstīja, ka viņi tā kā centās, ja, kad viņi ir Krievijas otrā pusē, bet nu, vai viņiem tas kaut ko, viņi ļoti maz ko zināja. Bet ir tad, kad tu Latvijas karogs, un tagad, nu, tagad es tagad padomāju, tagad jūs zināsiet, kuri paskatīsieties, kuri ir Latvija. Es paņēmu no Latvijas līdzā tādas karodziņas maziņas, ja, Latvijas, un tad mēs tur sadēvām, un viņi patiesi priecīgi, kad tāds dāvaniņas. Nu, ir dažas atšķirības tur. Es pieņemsim sacensībās, viss ir ļoti kluss. Nevis tā, ka pie mums Latvijā aizbrauc, un viss tur ir tik ļoti skaļš, ka tur knapi kaut ko var sarunāties, un šeit tu aizbrauc, un tur vienkārši klusums ir. Nav nekāda trokšņa, nav nekādas tur tracis. Neviens nekur īpaši neskrien. Visi ļoti mierīgi. Zin kā, ka tu klusi pārdzīvo? Nu, tā liekas, ka klusi pārdzīvo. Jo es jau nekad neesmu drīkstējusi braukt līdzi uz sacensībām, tad, kad Kārlis vēl ar spariņu nodarbojās. Tā bija Kārļa griba. Bet daudzas mammas domāja, ka man tas neinteresē vienkārši. Tā jau nebija. Es te ar Krišjānu mēs mājās stipri uztraucāmies. Un tad, nu, lai nu es kaut kā to uztraukumu mazinātu, es mazgāju logus. Savedu māju kārtībā, kaut kur jāizliek tā enerģija. Jā, es jau varētu. Jā, un kad jūs bijāt, viņi bija Somijā, kad mēs ar Krišjānu tur te istabā, mēs plānojam remontu, un esam tikuši tik tā, ka mēs ar Krišjānu noplēsām visas tapetes, un paši, ļoti ātri, vai ne, Krišjāna? Bija tā, ka es biju darbā, no rīta pie kolēģis uzgāju augšā, un Jānis atsūtīja izziņu. Pirmā vieta. Protams, ka tu tā izlasi to izziņu. Pirmā vieta vēl kaut kā uzreiz tā kā nereaģēja. Tad man uzreiz, protams, jautājumi vairāk vai tiešām. Nu, tuvāk kaut ko lūdzu paskaidrojiet. Nav nekāda paskaidrošana, jo man jau bija, es jau stādījos priekšā, kas neticam, protams, no fantastikas tādas pasaules, ka viņš tur aizbraucis ir, ja, un nu, ne jau viņš uzveicis ir kaut ko tur visus vai vēl kaut ko, bet man likās, nu kā tas ir iespējams, nu, tu jau pat īsti nesapņoji par to, ka tu tur tiksi, ja, un te pēkšņi, nu, tas tā kā nav iespējams, liekas, nav tā, ka es neticu savam dēlam un viņa spējām, bet mēs vienkārši esam reāli un saprotam, ka viņš jau nav labākais, ja, un es biju ļoti priecīga, nu, ļoti priecīga. Kārlis atzīst, ka taekwondo ir dziļi viņa sirdī, un to vēlētos turpināt arī pēc skolas pabeigšanas skrundā. Tas daudz devis ne tikai viņa fiziskajā attīstībā, bet arī personības izaugsmē. No nedroša, ļoti jutīga puikas. Viņš ir palicis drošs, atvērts, mierīgs, jo tas taekwondo, kā viņš teica, tas nav pat mūsu teksts par to, kas sirdī. Tas ir viņa teksts, un viņa sirdī vēl ir arī mūzikai, protams, vieta. Tās ir divas lietas, un viņas abas balansējas ļoti labi. Un es pazīstu jau tagad tik tālu dēlu, ka es zinu, kurā mirklī viņš ir ļoti, ļoti uztraucies, jo viņš ir puisis, kurš visu sevī pārdzīvo. Nekādi būtu tie kreņķi viņam, ja? Tad viņš ir sevī. Ar to mēs tā kā cīnāmies vēl. Es uzskatu, ka tomēr ir jāizrunā, un viņš izrunā to ar ģitāru.
Jā, tas ir ļoti mainījis. Es uzskatu, ka taekwondo viņam deva ļoti daudz. Tas deva viennozīmīgi arī tādu drosmi uzstāties auditorijas priekšā. Tas nav tik vienkārši. Un tas, protams, tajā pašā ģitārā tieši tas pats. Viņam arī jāuzstājas ar kādas auditorijas priekšā vai žūrijas priekšā. Viņš viennozīmīgi ir pieguvējis. Jebkuram, kurš nodarbojas šajā sporta veidā, arī ģimene ir jāiesaist kārtīgi. Tur nemaz tas nav iespējams. Un visi tie, kas ar šo sportu nodarbojas, ir iesaistījuši savas ģimenes. Un es nebūšu samalojusi, ja teikšu, bez tā Jāņa atbalsta, viņš iespējams nebūtu arī tik tālu. Es, protams, nerunāju par treneriem. Treneri viennozīmīgi ir ieguldījuši ļoti lielu darbu. Un pats Kārlis ir ieguldījis lielu darbu, bet ne mazāku darbu ieguldījis Jānis. Es esmu klusējis līdzjutējis. Es viņus atbalstu arī. Ģimene uzsver, ka taekwondo māca arī cieņu pret tuvākajiem treneriem, pretiniekiem, pret savu valsti un arī to, kurā viesojies. Es mēģinu viņus sūtīt uz visām iespējamajām vietām, jo tālāk no Latvijas, jo labāk, jo teikšu pēc pieredzes, es pats nekad mūžā nebūtu izbraucis no Latvijas ārā, ja tas nebūtu saistīts ar taekwondo. Ar taekwondo es esmu bijis, wow, Krievijā, Maskavā, tur Vācijā, Somijā, Kaļiņingradā, tur Čehijā, nu visur principā esmu bijis, ļoti daudzās valstīs. Un tā es arī gribu mazajiem dot to iespēju, jo ne visu var vienkārši tā paņemt, atvert maciņu, vai braucam tagad uz Ķīnu, un tagad pēc nedēļas Ķīnā būsim. Un tas ir tas viens no veidiem, kur un kā es viņus mēģinu aizsūtīt, lai redzētu pasauli. Savukārt Latvijas jaunatnes olimpiādē šajā sporta veidā skrundeniece Jessica Logina izcīnīja otro vietu. Viņa taekwondo iegūsi 72 dažādas medaļas, bet šī esot pati vērtīgākā. Lai pateiktos par sasniegumiem un novada vārda popularizēšanu, Jessica suminēta arī skrundas novada pašvaldībā. Man šķiet, ka katrs ieguvums tādā lielā Latvijas mēroga notikumā ir mūsu novadam ļoti svarīgs. Un šeit runājot ar treneri, es esmu arī sapratusi to, ka sākot jau no mazām dienām trenēties, vienalga, vai tas ir taekwondo, volejbols vai kāds cits sporta veids vai kas, šajā bērnā reāli tiek ieguldīts darbs, kas viņam tālāk nes augļus. Un, manuprāt, ja līdz ar to skrundas vārds izskan mūsu Latvijas mērogā un izskan arī pasaulē, tas ir tikai sirdi sildošs notikums. Protams, mēs visi dzīvojam līdz, kad viņi zaudē, tad es esmu lielākais atbalsts. Ļoti spēcīgi pārdzīvo. To neviens neredz. To tik redz es un viņi. Nav tikai cīņas sporta veids. Gan arī fiziski viņš ir ļoti labs. Aktivitātes, ka tur visu izlocīt un ķermenis tiek izvingrināts. Domāju, ka tas viss kopējs tur ir. Tas, ka es pats uz ielas varu aizstāvēt, pastāvēt pat par sevi un arī to, ka es arī daudz ko iemācos. Jo mums šeit arī ļoti daudz nemāc, ne tikai kā kustēties un cīnīties, bet arī kā stāvēt, būt mierīgam, pacietīgam. Atcerās komandu. Bečāt un bim! Labi. Lēkāsim uz pirkstiņiem. Braukāju līdz, motivēju mazos, lai varētu piepildīt klusām tos savus mērķīšus, savus sapnīšus, jo pa lielam jau divi jau ir piepildīti. Reku, vienu mērķi ar Jessica jau piepildīja. Nākamais mērķis bija ar Kārlīti, reku, tikām uz Koreju, tas man vienkārši bija sapnis vispār dzīvē tur tik. Un piepildījos, un tagad tikai jāsāk domāt nākamie mazie mērķīši, jo, ja izvirzīs savu lielu mērķi, tad ilgu uz viņu tieksies mazāk mērķi, tad jau tā soli pa solim un ātrāk tiksim. Man patīk sparingot, tas ir cīnīties tā. Tas diezgan bieži nav, bet man ļoti patīk tā. Man patīk šeit iet un trenēties. Es iemācos īst kaut kādus sitienus. Es iemācos pulmses. Es esmu ļoti daudzās sacensībās piedalījusies. Sākumā, protams, man negāja tik labi, bet pēc tam vairāk
mēģinot un cīnoties, man ir vien labāk sanāk. Es gūstu prieku, aktivitātes, esmu labākā formā. Pazīstam bija nākus uz treniņiem šeit, un es izvēlējos arī piebriedoties, nekā mājās sērēt. Un kaut kā pozitīvi darīt savu brīvu laiku. Bieži daudziem treniņiem es gāju. Šis vairāk uzmanību pievērš man. Tīpaši tas, kad var aizsargāties. Noderēs dzīvē nākotnē gadījumā, ja kaut kas notiek. Viss sākās ar vienu reizi, kad draudzene uzaicināja pamēģināt šo sporta veidu. Aizgāju kā pamēģināšanas pēc un apmeklēju pirmos treniņus, iepatikās. Tad jau gāju uz sacensībām, iepatikās un tā pievērsās nopietnāk šim sporta veidam. Šie treniņi man ir vairāk sagatavojuši, vairāk ievērojot disciplīnu, nevis fizisko formu, bet arī fiziskais, manuprāt, ir uzlabojies ļoti lielā mērā. Brauc uz visām, kā treneris brauc katru cīņu, redz katru darbību, ko viņi dara, vaktē viņas. Ir bijis tā, ka mums tā cerējām uz ļoti labu rezultātu un beigās kaut kā ne šis ne tas senāts un nedabūjām ne medaļu, ne kausiņu, neko. Bet tad es cenšos tā, lai bērns nenokar degu, viņam ir jāpaskaidro, šoreiz nesenāts. Tas pretinieks bija ņemams, tā teikt, bija uzvarams, vienkārši viņam kaut kā bišķi labāk šoreiz senāts. Jo visu mēs pa lielam trenējamies vienādi, tas lielais vilciens mums ir vienāds visiem, tur neko savādāk mēs nedarām. Bet tad jā, cenšos viņus motivēt uz nākamo reizi, nākamreiz mums senāks labāk, jo man arī pašiem tā audzināja, ja nebrauks uz sacensībām, tu jau rezultātu nedabūs. Katras sacensības ienāk, vai tu zaudē, vai tu vinnē, vai kāds ir rezultāts, tas ir tavs labākais rezultāts. Uz otrajā sitienā apmetāts kliedziens. Cumbē! Lai popularizētu šo sporta veidu un parādītu apgūto, tiek rīkot arī paraugdemonstrējumi. Viens no tādiem Skrundas atklātajās vasaras sporta spēlēs. Tomēr es viņus audzinu un mācu viņiem, un ja es redzu, ka viņam nav senās, tad es saprotu, ka es neesmu ne tā iemācījis, un līdz ar to es pats mazliet tā pārdzīvoju, bet cenšos neņemt tik ļoti pie sirds, kā man tēvs to darīja, tāpēc arī viņš atstāja man to darbiņu tālāk. Jā, jo nervus vajag, ļoti daudz vajag. Jo redzēt, kā bērns ar asarām nonāk no laukuma, tas ir sāpīgi. Ne tikai vecākiem, ne tikai bērnam, bet arī man kā trenerim. Kalvis atzīst, lai arī pats ar visu sirdi šajā sporta veidā, tas ir pateicoties viņa tētim. Arī ar brāli kādreiz kopīgi devušies uz sacensībām, kur abi cīnījušies par pirmajām vietām. Pašam ir puika Emīls, kurš arī mājās ļoti citīgi trenējās. Esmu šeit viņu pāris reizes tik atvedis, bet viņš man ir tāds, kad jau redz, kad nākamais bosīgs būs uz sacensībām, kas braukās. Jā. Tā teikt, visu ģimeni iesaist. No, es vienu pār, šodien uz apakaru, es tev esmu mainušies iet. Rāls, redzēji! Pats lielākais plus tas, kad mēs esam viena liela ģimene, šeit izveidojam tādu draudzīgu kolektīvu. Jo man tiešām ir ļoti liels gandarījums, ja man ejot pa ielu, man pasveicina kāds no maniem audzēkņiem. Un tas man tā uzreiz, viņš tomēr man atcerās, jā, esmu kaut ko iemācījis. Taekwondo ir korejiešu cīņas māksla un pašaizsardzības sistēma, un tā ir līdzība ar daudzām citām Āzijas cīņas mākslām. Cīņas mākslas nosaukums tulkojumā nozīmē spērienu un sitienu ceļš. Taekwondo ir Dienvidkorejas nacionālais sporta veids, un tas ir viens no populārākajiem cīņas mākslas veidiem pasaulē. Treneris Kalvis skaidro, ka tas ir populārs arī tāpēc, ka aptver pašaizsardzības metodes, meditāciju un filozofiju. Taekwondo aizsākās kā māksla, lai karavīrs varētu nosist savu pretinieku no zirga ar kāju. Un tādā veidā tika izmantot ļoti daudz lēcienu tehnikas. Un pēc tam attiecīgi jau pie taekwondo kā mākslas sāk parādīties visi bloki, sitieni. Un tas tādā veidā, tas viss arī atspoguļojas mūsdienās. Ar treniņos, gan sacensībās. Treniņos vairāk jau mums atspoguļojās tieši tā kāja tehnika. Latvijā tendēt mēs esam visi vairāk kā cīnīties, nevis mācīties to cīņas mākslu. Gribētu vispār Skrundā uztaisīt kā tādu punktu, kur māca tikai un vienīgi bāzes tehniku, jo Latvijā mums tāda nedaudz tāda maza problēma, ka vairāk vai mazāk mēs mācāmies tikai cīnīties un lēnām jau sāk aizmirst tā pat tehnika, kas ir māksla. Noteikti vajag atnākt un pamēģināt pirmos treniņus, jo kā tad tu zinās, kas būs, kā būs trenēties?
kas notiks treniņos, ja tu nereiz neesi atnācis un pamēģinājis. Mēs vienmēr visiem piedāvājam divas, trīs reizes, četras reizes, jo vajag visu mēnesi nāc trenējies. Nu, līdz to aprodi ar situāciju, aprodi ar bērniem, ar audzēkņiem, kas šeit ir, un tikai tad mēs arī, tā teikt, ir jāpamēģina, lai zinātu. Nezinās realitāti, nu kā tas zinās tālāk, ko darīt. Ķinē! Tāpēc paldies par treniņu! Tiekamies! Ceturtdien!